Es un niño. El tonto. La frente. Buenos días. Hola, hola, hola. Jana, iedod kompītu uz mirkli. Kam tev? Pasūtīšu mūsu Čikītai mācību diskus, lai var darīt šito citur. Oreja, la oreja. Ir lietas, ko var darīt jebkur. Atjauno zelta zivtiņu sarnu kredīta rīziņu vai internetbankā. Līdz pat māja beigām saņem 20% bonus no atjaunotās summas un piedalies loterijā. Laimē ceļojumu sev un draugam vai kādu no 30 Sony Ericsson mobilajiem telefoniem. Būs par ko parunāt.